Rakstniecības un mūzikas muzeja rīkotās literārās pastaigas apvieno iespēju uzzināt ko vairāk par latviešu rakstnieku romānu varoņiem un izbaudīt aktīvas pastaigas dažādās Rīgas apkaimēs. Jūlijā iecerētas divas – Anšlava Eglīša Rīga un Billes Rīga. Tā ir iespēja izvērtēt vērtību sistēmu pašam sev. Jo aizejot uz Grīziņkalnu, var arī padomāt, kā tad tas pirms kādiem gadiem 90 ir bijis, kad bērns viens pats ir gājis uz parku spēlēties. Izrādās, ka Billei īstenībā bija tikai viens zābaku pāris un tas pats gumiju. Gumīnieki tie bija, un viņa kopā ar tēti tur pa to nokalniņu lejā vien brauca. Un šīs lietas saslēdzot, mēs ieraugam citu laiku arī te pat un šodien. Anšlava Eglīša ekskursija, šī pastaiga, ir no Nacionālā teātra līdz Dailes teātrim. Nu, tur ir arī tādi zaķu līkumi jāmet tādas cilpas. Īsākā no ekskursijām ir pusotru stundu, bet garākā 2,5 stundas. Bet jau ierasts, ka jautājumi un sarunas ieilgst. Lai ekskursijas laikā varētu visu izskaidrot, vēlams, lai literārā pastaigā nepiedalītos vairāk nekā 10 līdz 15 apmeklētāji. Zentu dienā, kas ir 15. augusts, mēs pievēršamies klasiskām vērtībām. Tas ir Zentas Mauriņas stāstam un par to, kā viņa ir gribējusi izglītoties, cik grūti tas viņai ir nācies. Literārās pastaigas kopā ar Liegu Piešiņu notiks 15. un 29. jūlijā. Līga Gaigala un Mikola Bastandžijos, Latvijas televīzija.